Re, viss ēters ir te! Arvien vairāk cilvēku ikdienas izdevumu sekšanai sāk izmantot savus uzkrājumus, tā liecina bankas Citadel pētījums. Tas, protams, tikai tad, ja viņiem tādi ir. Tas pats pētījums uzrāda, ka lielai daļai sabiedrības uzkrājumu nebaltām dienām nav. Tādēļ jāķeras pie papildu peļņas iespējām, bet ietaupīšana uz atpūtas un veselības rēķina. Vairāk stāsta Ģirts Zvirbulis. Te katrs sastais, jeb 16% aptaujāto Latvijas iedzīvotāji, ikdienas tēriņu sekšanai šoziem sākuši tērēt līdzekļus no saviem ilgtermiņu uzkrājumiem vai ieguldījumiem. Savukārt 33% atklāja, ka viņiem aktīvu uzkrājumu gaidāmajai pārziemošanai nemaz nav, noskaidrots bankas Citadela veiktajā Latvijas iedzīvotāju aptaujā. Šobrīd, ko mēs arī redzam, ka cilvēki saka tērēt savas drošības pilnus, jo sadarzinājas rēķini, jā, kredīti maksājumi, un šobrīd viņi tik tiešām noder iedzīvotājiem tie, kur jau paspēja uzkrāt. Salīdzinot ar kaimiņiem Lietuvā un Igaunijā, Latvijas iedzīvotāji drošības spilvenus, uzkrājumus un investīcijas veidojuši krietni retāk. Tādēļ daudzi šogad apņēmušies vairāk strādāt. Viens no galvenajiem rādītājiem, ko mēs ieraudzījām, iziet no šī pētījuma, ka cilvēki sāk meklēt papildus ienākumu avotus vai prasot algas pieaugumu, vai ņemot virsstundas vai papildus projektus, vai arī, kā mēs zinām, mēs esam talentu zeme, kaut ko darīt ar savām rokām. Tikpat spēcīga ir arī apņemšanās mazāk tērēt, taču šie taupības paradumi var iegriezt veselībai. Cilvēki sāk ietaupīt tieši uz veselību, ja, un uz atpūtu, ja, uz ceļojumiem. Nu, veselība tā ir mūsu tāda ilgtermiņa investīcijas, ja šobrīd mēs sakām atliku kāds operācijas vai vitamīnus, tas ilgtermiņa varētu atspoguļoties un īpaši pozitīvi nu, nākotnē veselība. Un papildus tam, ja mēs skatāmies uz papildus darbiem, lai nopelnītu vairāk, ņemot virsstundas, mēs varam arī pārslogot savu organizmu. Ielās satiktie cilvēki gan lielākoties savus finansiālos paradumus pagaidām nedomā. Pārskatīt. Visticamāk, es vienkārši mazāk ietaupīšu, ja? Sanāk tā, bet paradumus es domāju, ka es visnotaļ nemainīšu. Mazāk ietaupīšu, jā? Nu jā, vienkārši man būs atlikums, naudas atlikums mēneša beigās būs mazāks, nekā viņš bija iepriekš. Ko dari savu atlikumu, vai mēģini kaut kur investēt vai ieguldīt? Vai jā, es daļu mēģinu investēt akcijās. Pēdējā laikā es to daru mazāk ar to, ka akciju tirgu ir ne tā labākā situācija, vispagaidām krīt. Pa lielam jau nekas tā nemainās. Protams, ka ikdienā mēs piedomājam, kur tērējam, cik daudz elektrību tērējam, siltumu un tam līdzīgi. Nogriežam radiatorus bišķiņu mazāk un pārējo jā, cenšamies ekonomēt uz komunālajiem. Ceļojums šogad nebūs jāatliek, vai? Cerams, ka ne. Tas cenas kāp, viss tagad paliek dargāks un skatoties uz rēķiniem uz cenām veikalos, kaut ko varbūt vajadzēs mainīt tīri, lai ietaupītu, jo kas nu zina, kas nākotnē būs. Es mēģinu varbūt nopelnīt vairāk naudas, bet es tērēju kā vienmēr. Vajadzības nekad īsti nemainās, viņas ir tāds, kāds viņas ir. Vairāk aptaujātie arī atzina. Pērni piedzīvotais cenu kāpums viņus mudinājis sākt veidot uzkrājumus nākotnē. Saka, lai nākamās krīzes sagaidītu jau ar drošības spilveni. Ģirts Zvirbulis, Olofs Peršavits, Latvijas televīzija.